Halo! Labrīt! Labrīt! Kā mums iet? Vēl neviens nav atnācis, tas pirmais. Ar kājām. Un šodien tieši mēs runājam par vienu no Lūkasiem. Izlasīju tavu ziņu par šo te čatā. Un es tādu kā Lūkas ir gejs, bet to jau visi jau sen zināja. Ko? Jā. Kur pazudus ir Jānis Brokastis, nav vairāk ķiršu tomāti? Nav man, sāku pats audzēt. Nice. Krūti. Uzrakstīšu TikTokā, lai kāds atnāk arī online. Tagad mazāk Ko aktivitāte. labu taisies pastāstīt? Es šodien uztaisīju frī kartupeļus ar mednieku tiem knakeriem un sīpoliem. Un tad man vēl bija, es šodien nostrādāju mežā, pazāģēju mežus. Un bija kaut kāda krūta ideja, ko es gribēju teikt, bet es nedomāju, ka Lūkas ienāks pirmais iekšā voice channelā. Kā tā. Kas tev jauns? Baigi nekas. Skola atsākās. Mums telefons nobijoja. Okay. Nav man baigi neko citu, ko teikt. Nē. Jūlijā es atceros to, kad es tur uzrakstīju, kad ir... man liekas, čāls raksta, kas man par to būs. Kas būs par to, ja viņš atnāks uz šo voice call? Kas viņam par to būs? Frī kartupeļu ar knakeriem. Labs jautājums. Jā, frī kartupeļu ar knakeriem. Viss serveri vienkārši laikam ir izdauzīti. Visiem kaut kāds baigais gaļaks ir sācies. Skola. Es arī kaut kādā trešdienā es ielīdzu, tagad tiešā parasti weekendā, piekdienā ir pilnāka serveris un tālāk. Bet pārējos serveris arī nav nekāda baigā aktivitāte. Es tagad skatos, ka nevienā no serveriem, kurā izņemot kaut kāds ārzem serveris, neviens nav voice callā. Pirms cik gadiem tu skolu pabeidzi? 15? Tā, tagad ir 2025. Man izlaiduma gads bija 2011. Tie laikam sanāk jau 14 laikam gadi. No vidusskola. Jebal. Kur tev klase ir? Vai tev studijas? 8. Es burtiski piedzimu tā, ka tu jau absolvēji. Nopietni? Kā tu bārā? Jā, es piedzimu 11. Kā tu bārā tiki iekšā toreiz? Vai tur gāja vienkārši dzert? Es Esteru pazīstu.
Jā, ja bija kaut kāda tāda viena reize, ka ķipa... Es Esteru pazīstu, viņa meklējuši. Okay. Ja bija ķipa tā viena reize, ka ķipa es vazojos pa Vecrīgu, un tad tajā OKDD ķipa uzrakstīja, ka ķipa meetups šitie kaut kāds atkal. Un es gāju, vai jāiet, vai nav jāiet, un tu tur laikam tikai bija, tur pārējā laikam tur kāds tur, un tie neatnāca. Ne taču, es tur viens vienkārši aizgāju pasēdēt pie viņas. Okay. Nu jā, es jau biju sadomājies dzert, un pašam tajā dienā naudas nebija, tad jau Lūkas gan jau man uzsauks kaut kādu alkoholu. Jā. Jā, likās, tur kaut kur studēja, kaut kas tam līdzīgs. Jā, es tagad mežā strādāju. Katru dienu braucam. Šodien biju Vecpiebalgā. Diezgan smuki tur pie kaut kāda ezera. Tur nobraucam garām, tur mājām. Tur diezgan labs skats. Tā, Bļeļ. Man jāiet. Tev jāiet, kāpēc? Labi. Normāli. Kur tu pirms tam strādāji? Vasarā es strādāju vēl Andrejostā. Par viesmīli. Kas bija, labs spots. Es tur devu dzērienus visādiem turistiem un tā. Nāca visādi cilvēki pie manis dzert. Papļāpāju ar viņiem un tā. Tad vēl pirms tam es vēl Anglijā strādāju. Vēl pēc Anglijas es vēl biju homeless. Es vazājos vienkārši par Rīgu. Bet tu nebija tas, ko es vienreiz satiku, ejot garām Grīnvudā, ja? Vai tas bija kāds cits? Kāds cits, nē. Laikam kāds Es neesmu to satiks. Okay. Jā, jāraksta vēlreiz. At everyone. Jā, kaut kādā jūlijā bija. Man šķiet, ka šajā brīdī visi jau ir izslēgti paziņojumi. Tāpēc, ka at everyone bija visiem, tā kā iedot iespēju, ka visi var rakstīt. Varbūt tāpēc tā bija laba ideja, tā kā atļaut tikai to darīt adminam, nevis visiem pēc kārtas. Nē, es to domāju, ka tā kā visi ir izslēguši savu paziņojumus, tāpēc, ka tu tik bieži ato everyone. Okay. Bet at everyone arī var būt arī, at everyone var rakstīt arī citi. Šajā serverī. Man vairākas reizes cilvēki ir prasījuši, lai es tā kā izslēdzu. Jā, varbūt tā ir, jā. Nevienam nenāk paziņojums. Jāsēž visu laiku online pašam. Atsevišķs cilvēks tad jāsauc. Kur Roma Fāls ir online, viņam ir do not disturb. Uzrakstīšu viņam jau Roma, es uzrakstīšu viņam atsevišķiem. Kas mums vēl tāds? Cik paliek klāt nāk?
Nāvi okupantiem, bet tas ir cits jautājums. Ko nahuj vajag? Nāve okupantiem. Jā, Labrīt. Jā. Vai- kas tad tas Kas pār? Lūkas, bļaļ, nepaņot, bet es vienkārši zinu, kāds tam vienkārši mirst. Tu morgājies vai kā? Nē, Ko? ko? Uzkūko. Kurš ir morgā? Lukas? Jā, Lūkas. Vienkārši izklausies, ka viņš vienkārši mirst. Čau. Čau, Edvard. Nu, kā mums labi iet šodien? Labi. Es iešu apkārt spēlēt dzelzs sirdis. Ok. Tā ir spēle. Jā, es uztaisīju. Ko jūs te darat? Kā es gribēju papļāpāt, es esmu no darba atbraucis, es tagad mežā strādāju. Un tad es gribēju vienkārši par kaut kādām aktualitātēm papļāpāt. Skatījos visādos, tur, nezinu, pieslēgumos un visos citos jautājumos. Un tad jā, Lūkas ienāca online. Es varu Lūkas papļāpāt. Es zinu Lūkas. Jā. Viņš man Instagramā sūta rīlus. Man. Ok. Viņš ir pazīstams. Ok. Nu, tā. Jā, es tikko pagatavoju. Mums pirms brīža prīt kartupeļus ar knakeriem. Un tā. Jā, laikam baigi garlaicīgi visiem. Nezinu, skola ir sākusies. Man tagad arī darbs ir katru dienu. Es mostos, nezinu, ko ir 4 no rīta. Un braucu uz objektiem. Tā kā tā. Agri. Un skatās, kā čatā kaut kāda aktivitāte bija. Tā laikam moši, ka tu vairāk cilvēku. Lūkas teica to, ka varbūt, ka visi čatā ir atslēguši jau at everyone. Tāpēc, kad piekļuvi ir visiem. Jā, varētu būt. Jā, citā man liekas arī ir izslēgts, jo tur ir bišku. Jā. Es arī vēl katru otro vakaru es vēl rakstu, tur nāciet VC un tā tālāk. Un tā. Varbūt visiem nepārās. Jā. Es skatos. Kur Danijs, jā, jau apstāds. Nāc VC. Kur palika tie fucking tie smieklīgie, tie tur, nezinu, man liekas, visi laikam pa skolām, pa universitātēm, pa darbiem. Trešdienas vakarā. Visi aizņemti. Jā, pagājuši piekdienu bija kaut kāds skatījos, bija ļoti daudz cilvēku online un tā. Halo. Čau. Alo. Čau. Alo. Kā iet? Labi. Es tikko dirsu. Es arī pirms brīža biju. Jo. Jā, es tagad taisīšu vaļā pats, es tādās onion nuts ar sīpolu garšu. Izklausās garšīgi. Jābūt. Tad viņi gāri vaļāties. Cerams. Man nepatīk sīpola. Bļāņas. Laikam jāsāk biežāk kā rakstīt OKDD čatā. Kas vispār OKDD notiek, izņemot Vplays? Man nepatīk. Zini, Lūkas? Tur kaut ko vēl arī zīmēs. Jā, es tagad arī Vplaysā sāku darboties bieži. Es jau neesmu tā kā roņu salu sācis tur ieņemt. Es pagaidām alojā zīmē. Mums ir mans origin tauna. Es pārmanīšu profila bildi uz Kamila Gimp tērpā. Es estīšu attēlu čatiņā. Kāds izskatās. Kur aizsūtīju. Tā būs mana profila bilde. Jums patīk? Tas Kamils? Tas ir domīgs. Nē, es neesmu Kamils. Pats es tādu neliktu. Kāpēc?
Es nezinu, tāda ļoti Man liekas, ļoti viegli skaisti izskatās. pamanāma. Man liekas, ļoti skaisti izskatās. Nu, Kurš tā ir. pieģenojas? Nā, čau, Rom. Čau. Halo, Halo. halo, Halo? Ok, mana Halo? bilde, mana profils Halo, bilde. halo. Ir Kamielas gimtāra tagad. Atpakaļ. Redz tos fucking. Šis normāls čoms. Nē, bildi labi. Es zinu, ļoti Jā, jā. skaisti. Tas ir viens no pirmiem rezultātiem, kad tie iegooglē Gimp Camel. Okay. Aga. Man ieslēdz kamerā, viņš viņas jāparāda. Es tagad sēžu mašīnā. Reku, ka caurieta tie ir. Laukos. Laukos? Kuros laukos? Līst. Mums te ir 5G. Šo logu slotiņas dabūjām. Klausot. Nice. Izcili. Jā. Mm. Parādīšu, kā man izskatās. Es vakar šajā mašīnā gulēju, man izslēdz ārā no mājas, netīku iekšā. Es domāju, nu fuck it, es tā pārī pagulēšu. Man dzīvo mašīnā tagad? Un sanāca, es strādīju. Ko? Tad mašīnā dzīvo? Ko, bļa? Tad dzīvo mašīnā? Nē, jau mašīnā. Reku tepat mājas. Reku tepat mājas ir. Okay. Tu izgāji ārā, vienkārši mašīnā pasēdē. Jā. Tas vienkārši tā. Tikko viņi iedod, sajāja šo te akumulātoru. Tad Jā. viņi atkal pieslēdz apakaļ. Kurš pievienojās šoreiz? Šoreiz no virsšiem, šitais no topa. Ahu, jā. Viņa tev vēl projām tā porcijas stāv. Tā nav porcija, tas ir... Man galvas sāp, man nē. šitie, bļaļ, smaržināt. Šitie wunderbāri. Nē, es redzēju to, kečupu pudeli. Man jau likās. Man šies jāapskatās. Es tavā vietā. Jā. Bet Nu. tad tu šoferē, ja? Bet reāli domājot, es esmu tā kā umam uz ume. Tā kā reāli es, piemēram, uz ūdens es airēju. Es trenēju staminu. Es trenēju spēku bišku. Skrienot. Es trenēju staminu. Ejot svarzālu, spēku, mācoties, vīt. Kas vēl ir gads. Nu, tas vispār pa visu iet. Jā. Esmu tā kā anime zirgu meiteni. Labi. Okay. Roma aizgāja. Izgāja. Jā. Bēdīgi. Aliņš. Viņam laikam nepatīk anime zirgu meitenes. Visi zina, kaķu meitenes labāks. Nu, vispār. Es nezinu, ko Laina saka. Ja es esmu liene, un jūs arī visi esat liene, bet ja beigās es... Tad jau mēs visi. Ja es neesmu liene, tad kas vispār es esmu? Kas esmu īstā es? Vai LV Mogs. Tu esi LV Moga. Jā. Tu esi LV Mog, kurš tagad piedzersies. Tieši tā. Un spārdīs ārā militāro pieslēgumu. Un dirsīs virsū visiem pēdiņiem kreisajiem. Jā. Jā, šie TikTok vispār baigi labā ideja. Es esmu randomā redzējis, ka cilvēku, viņi ik pa laikam atskaņo kaut kādā tramvajā, piemēram. Un tur sēž tramvajā kāds resnišs strīps, kaut kāds kropuls, piemēram. Un viņš vienkārši dzird kaut kādas tās sarunas. Viņam, viņš uzreiz sāk klausīties. Jā. Viņš vienkārši jūzās nost no tā. Es gribu zināt, kur bija ideja Lainas dirsu līkot? O, bļeģi. Ka Lienai ir perfekts dibens? Kur ir Laina? Nē, liels dibens. Tā tur profila bildē. Man ir kaut kādi... Ar Es nezinu, Liena. Man ir Leina kaut kāda nūda, laikam saglabāt telefonās, pastīžos.
Es varu nošķirt. What? Ielikt šatā. Nē, šis kops. Ielic kumir kanālā. Es Nu, likšu čatā. Padalies. Jā, Ārā Jēzus, tas kāds kops. meitnieku lubīs. Man šeit bildi Jā, ir. jā, nē, zini kā, bļē, tas pats kā atnest, tu, bļē, kaut kāds končus klases, skolotājs saka, nu, ja ēd, tad dod visiem. Nu, šādā Tieši tā. gadījumā, bļē, ja masē, tad dod visiem. No. Man šis tāds nūts no... Šis ir mans nūts no Lienas. No Leina. Tā. Jā, šitā. Nē, izcelt. Bet man citu laiku... Vienkārši pats atrast. Kā Es kaut kad... viņu sauc? Es kaut Meču. Ko viņam kājas ilgostīs? Ir Es gribu redzēt, kas man Ok, es labāk nerakstīšu. Es labāk negooglēšu to. balkonu sēž. Gribu redzēt, kāds kroplis man uz balkonu sēž. Davai. Pagad? Sakurā. Ok, viss pareizi. Seriāla eksperiments Leina. Bļē, nu, Kas tas tāds? kājas tā kā Ew. banāni. Jā, viņam salūz Skype ir. Visām trīs. Jēg. Šitā vispār kurp nav. Hā, viņš priecīgs. When the dogs are barking, you gotta let them out. Es meklēju hentai, bet esmu atrasts tikai... Es nevaru atrast... Es nevaru atrast... Kurā saitē tu meklē? Es tagad googlēju, bet meklēju pirms tam Pornhubā, ķipa Leini vakurus hentai viņi. Nemeklē, tojās. Bet tev tajos nebija. Un es tagad meklēju, ķipa Google, un man tikai rāda kaut kāds komiks, mangas. Es to atdarīšu pildīt kaut kādu. Es to aizsūtīju, kur saiti meklēt. Iepīzdēts. Vai šitas ir tas, ko pedofils Kaspars klausās? Jā, viņš tagad skatās, ja par izbolītām acīm. Slims galīgi. Pagaid, tas tā kā... Un ne tikai Bļē, Kaspars, arī... Kā bija labs, Team labs. Fortress 2? Arī tas strīpiņš nākuļ. The Spies Among Us. Tas Spiegs ir deģenerāts. starp mums. Viens no tiem spiegiem ir pedofils Kaspars. Jā. Bet Tas varētu bet būt nevar tu, atrast fucking... tas varētu būt es. Nav seriāla eksperiments. Es tev parādīju, kurā es saitē meklēt. Ja kāds otrs seriāla eksperiments Leina kaut kādu hentai, nevis mangu, bet porņiku. Nē, spēlējam Clash priekš tiem. Jā. Attēls derēs. Spēlējam Clash Royale. Nu, es nevaru atrast video. Es gribēju video. Cienīgs Clash Royale. Viņš ir vēl šitā meklēt datora. Vēl kāds ienāks. Nē, mamma, tas bija vienkārši, es gribēju palīdzēt savam draugam atrast. Nu, tas kā, nu, viņš pats arī atrast, un tāpēc es Nē, pasak to, ka skatos Leina pasak to, ka porno. speciāli kāds slims maniaks tev iemanipulēja, lai tu meklēji fotogrāfijas. Tāpēc, Leinu. Un tagad bet es tev mēģināju viņam fucking palīdzēt kaut kaut kādu kādu deģenerātu, izkrīt. kaut kādu slimu kropļu, kaut kādu pacientu vienību. Es tev atradu. Jo domā, ka Draudziņ, ka tev draudziņ. Es atradu. Es tev atradu, draudziņ. Jebau. Kur vēl? What the fuck? Okay. Nu, jebau. Man šitie ir tādi smieklīgi. Smieklīgie. Man tie neskaidās kā hentai vidīgi. What? Xtube.com. Es attēlu gribēju. Priecājos ar to, ko dabūju. Tā. Nē, Nē, es tik izlūkināts. daudz moška. Nē, tu atrod labus, jā, paldies. Es pārbaudīšu, es varu kaut kādā Xtube. Jā, es- Jā, nav par ko. Leina Jā. porno. Nav Nu, es jebau. Pornhubā. Pornhub.com. Bet vai tur Vispār. būtu? Viņi jau nav gūneri. Viņi ir Bujā. mīksē. Kaut kāda pupazīšana. Nē. Šis jāslamā. Vēl bildi. Rek, man algoritms piedāvāja. Šitā rekomendācijā Pornhubā šādu video noskaties. Tas viss jau pēc AI, ne?
Bet es neskatīšos. Nē, Es to tasīšos, nevaru. Es skaujos kādu. Neskatīšos. Slinkt neaizsūtīju, aizsūtīju tikai ķipa screenshot. Screenshot. Jā. Jebā. Tā Nu, meitene gan izsās, esi zaudējis. tā meitene izsās pēc AI. Ciet pēc... Oh. Bļē, es ne. Kas šitas ir? Šat. What the fuck? Kas viņai es eju? Nē, es jau saku, jā, Tasīšos. tas nav cilvēks. Tas ir robots. Biorobots. Par ko mēs tērām? Tas nav cilvēks. Jā, tas nav cilvēks. Tas ir kaut kāds Fuck. speciāli uztaisīts priekš seksu. What the fuck, šat? Biorobots. Mēs dažreiz tā kā apstājamies un padomājam, ko mēs darām. Ko mēs darām? Es nezinu. Es runāju par vakariņām. Jā, vēl. A? Jā, es man jāskalā. Čau. Tu nesat man. Oh. Jāmazdien. Oh. Kā bija, bļē? Plus. Es aizmirsu. Bļai. Nu, īstais. Sievis dirsā. Visi pakaļā. Lainas pakaļ. Mēs mēģinām atrast fucking Leina hentai, Leina porno video. Bet Mēs vai jūs? Es te neesmu. Kas ir mēs? Kur tev tekos šitā kaut kāda Latvijas pederastu vienība, kaut kāda, kas ķipa domā, ja tu esi meklējis kaut kā Leina porno, saka to, ka tu Mārts tev pavēlēja tā darīt, un tu esi, nu, tā kā, tev iemanipulēja tādā darbībā. Un... Man ziņš jautājums, cik viņai gadi? Cik Leinai gadi? 14. Cik Leinai gadi? 14 gadi viņi ir. Bet viņai tas vecums mainījās, tad viņai tur bija tā, ka viņa tur izgāja, tur, nu, vai tas bija viņai vienā klasē, tas, kas tie visi notikumi. Vai arī viņa palika vecāka, nu, ar tur katru Tā sēriju. timeskips? Jā. Nu, jau 14 viņai bija, kad tās sērijas sākā. Man cik gadi viņai bija, kad sērijas beidzās. Viņa jau 14 gados gājas to klubu Sibīriju. Viņa tur tikās ar visādiem narkomāniem, visādiem slimajiem, kuriem arī tur pieslēgumus signāls. Un pildīja kaut kādas neapzinātās misijas. Tā. Neiespējamā misija. Kaut kāda, jā, kaut kāda neapzinātām misija. Jo es meklēju, ja seriāls eksperiments Leina porno. Kā sakarīgs cilvēks. Jā. Nē, vienkārši. Un es Leina hentai. Un es atradu tikai vidi, kur ir Leina māsa. Nevis Leina, bet Leina vecākā māsa. Pietiekam tu. Close enough. Leina hentai. Labi, ka vecākā. Bet Labi, ka vecākā. Jā, un ar to fucking tas arī vairs nav. Nu jā, nav, nu viss, bet tur atrast vienalga, ko. Piemēram, hentai. Visām animēm ir kaut kāda hentai vidīgi. Bet kāpēc tas fucking Leinam nav? Bija gandrīz. Jā. Es, ka viņš laikam tāds vecāks animē. Varbūt arī, jā. Bet man versija tā pirmā, bet man bija diezgan varbūt slima versija. Man liekas, tas ir internet gādu, viņš ir pārāk svēts, tu nevar par viņu zīmēt kaut kāds hentai vidīgs. Tieši tā. Bez Genshin Impactam var par katru karakteru atrast. Es uzrakstu Genshin hentai. Jā, īpaši par bērniem. Jā. Ai, bļā, jebau. Vai šis būs militārais? Genshin šādi ir par pedņiem. Šis būs podkastā, jā. Tāpēc, ka manā pieslēgumā šobrīd ļoti daudz šitie deģenerāti, kas braukā šizā būs crazy busos. Visādi dats ķūti. Jā. Izmēģina vietni, kas šokēja Latviju. Tagad... Šitas tikslīt? Jebau. Kas tā? Kas tā pa skaņu bija? Paga. Tas nav spēle video spēle. Bļaļ. Spēle. Tas gejs uzbruk.
Pedofils, ka jā! Pedofils Kaspars tikko, pedofils Kaspars. Pedofils Kaspars. Kas bija pārāk riepas? Moļis smadzenēs. Oh, Dievs. Es dabūju 3 zvaigznes. Vai tu atradīji, Džei. tu atradīji Jā, kaut kādu Lēna šito? Bet nav, viņš neeksistē, ne? Kas? Bet tu tie Lēni hentai. Grus tēmas slēgt, te Lēni hentai vairs nav. Un tāda nav vispār. Lūdzu! Vat, nu, bļē. Kāpēc tu filmē ekrānu? Un kāpēc tas ir 30 minūtes? Kurš tu redzi? Sapratu. Bļē, tavs screenshotā rādās. Tas, kas taisa podkāstu. Es vienmēr filmēju ekrānu. Nu, jā, es sapratu. Bet tas Nu. arī tiks jā. Bet loģiski mēs šeit apsveram vissvarīgāko tēmu priekš pedofilu Kaspara. Vai drīkst? Un drīzāk pēc priekš Dācis Ķūsenis, kas ir tajā nodrā pieslēmā. Vai drīkst interneta čatos šērot linkus ar... Vai cilvēki drīkst vispār apsvērt tādu ideju, vai eksistē tāds hentai porno kā seriāla eksperiments Laini? Un kāpēc, ja viņš nav... Lēņas seriāla eksperiments. Jā. Lēns kā biorobots priekš seksa. Kāpēc viņš nav? Jā, un kāpēc viņš nav seksa biorobots? Kāpēc visi citi multiņu varoņi ir seksa bioroboti, bet Lēni Vakura ir tādos nenopietnos tādos. Tur kāds moški ir uzzīmējis kaut kāds muļķis, bet nevar atrast nevienu normālu tādu Lēni Vakuras hentai porņiku. Nu, jā. Pa laikam es priecājos, ka nevar no mani dzirdēt. Es arī priecājos. Es jūtos, ja es tagad, es bieži postoju tā kā Lēni Vakuras fotogrāfijas. Man ir avatārs ar Lēni Vakuru. Man paliek pašam mierīgāk ap sirdi, ka es meklētu Lēni Vakuras hentai. Bet tāds neeksistē, tāds nav. Tas kā Jēzus, tu var atrast varbūt kaut kādu Jēzus porno, kur Jēzus Kristus tur drāžās ar kaut kādām tur porno zvaigznēm. Bet nevar atrast video, kur fucking Lēni Vakura, kur Lēni Vakura pīšās. Es apsīšos šajā tēmā. Ko, Kārli? Pornhubā uzrakstīšu Jesus porno. Jebā. Paļabam būs vienkārši Jesus, vienkārši kaut kāds Jēzus Kristus, vienkārši pīšās. Jā, ir. Labi, īsmā nav gan kaut kāds sūds. Tev Niger. Tu meklē Jesus, vienkārši atrod kaut kāds Niger. Par Jesus Christ. Šitas te. Kā jūs domājat? Ņujorkā, ok. Tur zem tās pilsētas bija ebreji. Kas varētu būt Rīgā? Kaut kāda pedofila arī, vai? Regu šāds ir pazēdi. Pagaid, es sūtu bildi. Hitachi. Nē, nav. Jesus cosplays varbūt gluži nav. Bet ir cilvēki, kas lasa kādas Jēzus. Es lasu Bībeli. Man liek Bībeles lasījums Pornhubā. Tādus var atrast. Vismaz. Tev čāli labs dongels, ne?
Bļeļ, tas nevar būt īsti. Tas kaut kāds make-up artists. Tas ir, man liekas, viņš Tas redzējuši tikai tas make-up, bļeļ, ķipā makeovers, ka nu pāriet no kaut kāda subhumana uz, bļeļ, Staciju. Vajag kā? Nevaru izsakot līdz domāju. Jūs esat redzējuši, kad ķipā tas make-up makeoverus, kad pāriet no subhumana uz pilnīgu reālu Staciju. Jā. Tas ir tagad, nu, kaut kas līdzīgs tur notiek. Jā. Ai, jā. Crazy. No šo militārā pieslēgumā. Ja jūs būtu, Jā. ja jūs būtu Umama Zume, kas jūs būtu pa Umama Zume? Es uzlasīšu definīciju Umuzumē. Es neesmu skatījies. Nē, kas tad tā ir spēle? Gan. Tā es neesmu lietas kursā. Ķipā, tev vajag būt lietas kursā. Man vajag. Tev vajag. Jā. Bet Pirmās, tas būs bišķi produktīvāk nekā meklēt šādas izpausmes video vai kontentu. ir kaut kāda Umuzumē telefona spēle? Kurš telefona atrast? Jā, ir. Man tagad telefonā ir. Jā. Ok, Umuzumē. Cik viņas sver? Tūlīt pateikšu. iPhone storage. Man viņas var 7, bet paļaubām tas dēļ tā, ka es kādu laiciņu jau viņu spēlēju. Ok. Viņi ir 18. 7 gigi. Nu, nesaku nevienam. Man rakstīs, kā vai meklēt lietotni Umuzumē Pretty Derby, piekļuvi lietotnē ir ierobežot to lietotāju kontiem, kuri nav sasnieguši 18 gadu vecumu. Un ķipa tā. Tad es viņu, Tev ir 18 gadu? Man ir gandrīz Tu tik nenokrīt no tā balkona? Ok. Tu uz balkonu malsai? Es nē. Mm. Man te dažs labs uz balkona karājās. Jā. Es nokritīšu, kas tajā spēlē ir? Nokrīt. Kāpēc viņi ir 18+? Ja, Neredzu iemeslus. Jā. Tur ir kaut kāda fucking seksa ainas, vai tur ir kaut kāda nūdi, vai kas tur ir tāds 18+ kontentīgs? Nav. Nav, nu jā. Varbūt vienkārši tas ir cilvēkiem, kuri nav pilnīgi retardēti. Nu jā. Tikpat labi arī Genshin Impacts varēja būt 18+. Tu aizēji pat... Tam vajadzētu būt. Jā, tu aizēji pie tās bibliotekāras Līzas, ja tur... Viņi tur tāda baigā, viņi tur flirtē, vienkārši tu lasi tos cutscene tekstus, tur vienkārši tas viss, viņi vienkārši tev, tā bibliotekāra vienkārši tev velk uz gultu visu laiku. Viņi vienkārši runā ar tev tā, ka, jebkurā laikā tu vari pie manis piekāpt, tu vari, tu esi spēlējis Genshin, ja? Nē. Tā arī tāda, ar tādiem bērnišķīgiem tekstiem un tā tālāk, bet viņi tur vienkārši, tie nav bērnišķīgi teksti, vienkārši. Es spēlēju tos dialogus, es runāju ar to bibliotekāru Lizu, un viņi vienkārši visu laiku dialogos, vienkārši tās ir flirta misijas, kurš vienkārši flirtē ar bibliotekāri. Man tas parasti notiek bioloģijas stundā. Jā. Tas ir bibliotekā. Bet ir arī viņi tur vēl savā starpā tiem varoņiem ir kaut kādas attiecības. Tā kā viņiem ir arī Didī partija? Kā?
Viņam ir Didī Esmu partija. atpakaļ. Čau. Kas nokavēja? Didī pārtiesam viņam tur Didī pārties. Daudz. Ko, bļa? Tu ļoti daudz ko nokavēji. Jā. Ui. Pat nokavēju, Danijs nokavēja, Sandijs nokavējuši to, kā viņi to Lēnī vakurus. Zelta meklēšana. Jā, zelta meklēšana. Zelta meklēšana. Jā. Es zinu. Vērš tačau. Bļaļ, mašīna, brauc. Pa jūs tam mopēdiem atkal? Jā. Ko? Čau, LV Mogi. Čau. Tas vēl viens mopēdišs. Kā jums mopēdi šodien braucās? Normāli iet. Čau, Mogi. Čau. Jūs atkal 3 vai 4? 3. Kaut kā 6 vai 7? 6, 7. 6, 7. 7, jā. Ģenerāls Strīpiņš. Dai šokolāds. Ģenerāls Strīpiņš tūgā pīm pedofilam Kasparam. Cik gara ir ģenerāla strīpiņa pīms? 6-7 centimetri. Ģenerāls Strīpiņš pēļ. Ģenerāls Strīpiņam ir nokrits pīms un viņam ir izauguši maziņi pīziņi. Viņam šlarps izaudzis. Nu jā, man šodien ir ok. Man trapeci savilkt kārtīgi. Jā. Abi dedās. Tad nelic. Tas bija labs. Lēdzu, bļa. Kanāpi. Suka. Mutē visi jāsumies no ceļa malā. Es repiet. Viņš ir balkus tev video. Jā. Malkas loki. Video garām. Pēdiņi pederasti. Šo generālu Strīpiņš uzsūties mums kaut kādu bembi metinātu, kurš mums gandrīz notrieca tikko. Ot, pederasti. Jūs būtu tikušies, bļeļ, kā viņi sauc Instagramā? Sadursmes LV? Tu man jau Japānu sapisi. Nē, vienkārši sadursme. Tu man pisīsi. Pašau nahuj, tu, bļa. Pilns vispār tajā fucking tajā, kur tur armijā vai policijā ar tādiem kreisajiem peģikiem ir pizdā. Un viņš dzesēja? Saņ, tam. Viņš ir ļoti. Man karsts jābūt. Oh, yeah. Jūs nogamājat? Reāli man ir viņš. Jūs jau biļi saņem? Nu jā, nu man ir svarīgi. Moģi. Ir vispār jēga mācīties skolā vai vienkārši 4 9. klasē. Jā. Ir jāiet skolā. Nē. Tāpēc, ka tā ir skola. Tagad 4 pirkstos ošņā, bļa. Skola ir pedofila Kaspari izdomāta. Pakas jolas 4 pirkstos ošņā, bļa. Vai šitā tu nē? Skolā ir krūta lieta, zin kāda, ka tu ej uz skolu un tu tur vari neko nedarīt arī. Nu, tu vari arī nemācīties. Tev obligāti nav jābūt teicamniekam, tu vari būt arī sūdīgs skolnieks, bet tu vienkārši fakts, ka tu ej skolā ir, nu, kaut kādā ziņā krūts. Jo es pēkšņi 3-4 gados nevarētu iet kaut kādā tur 8. vai 10. klasē, vai, nu tā. Nu, 7 gados. 6-7 gados? Nu, es nezinu, es gāju. Tagad fakts, ka par skolu sūkā, bet tas, ka tu ej skolā, tas ir kruti, tas, ka tev obligāti uz viņu pat nav jāiet, tu vari viņu bastot, tu vari būt slikti, tu vari slikti mācīties, tu vari būt kaut kāds, kurš dirš visu učunē, tu vari būt tāds, kurš loks, kurš vienkārši skatās pa logu ārā un kaut ko fantazē, vai, nu, ja tas ir iespējams mūsdienās. Nu, ja pat tā, ka tev obligāti nav jābūt teicamniekam, tev obligāti skola nav jāapmeklē, bet tu vari iet skolā, sēdēt solā, jo tev tur tas tipa obligāti ir jādara. Zini, kā mūsu skolā ir tāda skolotāja, Ineta Bjubāne, tā kā viņa nenormāli besjāra. Ir Big Six, Manuprāt, tā Bjubāne ir Strīpiņa agents.
Kurš? Ineta Bilbāne. Latviešu valodas skolotāji. Kas labāks, Latvijas policija vai valsts policija? Ko viņš saka? Es teiktu, ka Menti sūta. menti sūkā! Ir vispār jēga ar mentiem runāt vai labāk ar viņiem nerunāt? Nerunāt. Labāk nerunāt. Mm. Ui, ko nenogāz man mopēdu? Kad liekas, Latvijas policija, valsts policija iesaistās Latvijas valsts revolūcijā, vai viņi tikai tēlo, ka viņi iesaistās, lai to ielikt aiz restēm? Jā. Viņi tev ieliks Kjurķi un aizver Daugavpils centrāla cietumā. Vienīgais mērķis poliču. Jā. Viņi Viņi par citu neprot. Tu esi revolucionārs, es arī īstenībā esmu revolucionārs. Un tu izstāsti tā, bļā, ahujien labi, ka menti arī ir revolucionāri. Un tad tu izstāsti, tu ņem savus revolūcijas plānus, un tad viņi tev aizved uz cietumu. Arī derās. Viņi tev vienkārši neklausās, viņi tev vienkārši Gāds ar viņiem vienkārši nekomunicē. Arī, ja pat ja viņi tur cenšas tev runāt kodos. Tu pat arī vari viņiem teikt to, ka tu varēsi zilais, ka tu esi mēns un tā tālāk. Bet nekad... Zilais. Bet nekad neielēdies viņiem nopienās sarunās kodās. Nu, tu vari tā, jā, es ķipa arī mēns. Tu mēns, es arī ķipa mēns. Nu, ķipa stulbs un vēl stulbāks spēlēt. Bet tu nekad nesāc tur ticēt viņiem. Nu tā. Jā. Man liekas, ja es tulīt nedaudz pieskaršos aprīlī ar to pirkstiņu, viņos priekšā aizbrauc. Jā, pamēģini. Precīt reāli, vot turi viņu tagad. Es nedaudz pieskaršos, zvēru ar vienu pirkstiņu, turi viņu uz stūres. Kas te notiek? Nē, viss sevi. Ģenerāls tīpis iedarbos. Kas pat sūta tādu signālu? Dirsā pīšam. Lukas aizgājuši. Atā, Lukas. Čau, Grunč. Grundulis. Viens mēns aizgāja, otrs mēns sanāca. Te bija menti? Nē, Grundulis ir eksperiments. Nē, Grundulis īstenībā ir aģents. Nē, Grundulis īstenībā ir šitais te. Grundulis ir aptaurēts. Grundulis ir tāds tā kā es. Es esmu spēctaģents, kritīgais, kurš mēģina izzīmēt kropļus morāls, kas spīdzina morāli. Jā. Jo Grundulis ir Latvijas armijas eksperiments. es Latvijas armiju labākais eksperiments. Labākais aģents Latvijas armijā. Latvijas speciāla uzdevuma vienībā. Ui. Jo, mēs tic. cik man māca, Es tam ticu, es tam ticu. jo kā man, tas ir kurīni. Jā, arī. Jo kā man māca stāstīja, man tēvs gribēja tā kā aģentu, un jā. Ka tēvs gribēja, lai tu būtu Bet šodien bija kropļu uzbuklums, redz, es te biju. Tas gan labs stāsts. Jā. Tipa tēvs speciāli audzina savu dēlu kā aģentu. Nē, tā aģenta. Jā. Nu, nē, tā nebija, tas bija muļķīši, kas pateica. Tas izklausās vienkārši ģeniāli. Šodien viens Ideja. kroplis. Ja es būtu vēl Te viens kroplis. ja es nebūtu aizgājis šo ceļu, kur es esmu aizgājis, tagad es vēl biju aģents, un man liekas, ka aģentiem ir būt kruti, tad es varētu būt tēvs, kurš audzina savu dēlu kā aģentu. Nu, tas ir vispār nebīls mums kaut kāds. Nē, nu, viņš, protams, būs aģents. Viņam bija 2 četrinieki. Nu, galvenais viņam doši no 6 gadiem jau. Viņš kā mācās blokāt. Es savam dēlam mācīšu, kā klausīties kārtīgi met. Tā. Es savu dēlu. Jā, bet ir kāda Es nezinu. Nebūs no mēķa, viņā būs pīņa. kas saviem dēliem liek klausīties aģentu mūziku. Varētu jābrauc, lai variātoru akmenis neielido. Ar moģiku. Kas motorzāļi kaut ko dara, kas tur notiek? Redzēšu, rādīt.
Strīps likt nodīt. Es cietumā biju, tas Zināji? bet tie bez skūnero. Tu biji cietumā? Jā, man bija ritīgi gari mati. Bet tur cietumā darīja. Tu meti ziepes vai tu biji tas, kurš deva šmergu šotus? Es tev vienā podkāstā stāstīju par to. Nu, es nezinu, Man mācīja, ka gaida uzkāpt. es biju pacūkāt tikai par 1000 eiro minūtē. 20. Man rādīja, ka ir jāpietur gaisa, un nedrīkst tā kā liekties ar tīras gaisā. Nu, tā. Trešā ar trešo reizi. Tu par 10 000, es par 20 eiro. Jā. Pat pedofils Man šodien, bļa, bija sapnis, ka, bļa, Pa durvīm man tīrs pa prieku. man bija sapnis šodien, ka man mašīna notriec. Es tagad baigi uzmanīgi eju. Pa ielu tagad. Jo man 3 reizes bija pareģojums. Ko tu tur kurī? Tam vairāk nemaz nevelk. Nevelk. Kas spied līdz galam. Jā. Šitas jau tā vismaz iet, bļa. Vai dot ķozā. Viņš jau bija sapnis, ka man izvaroja arī gandrīz. Jēzunieki, par ko tu sapņo? Man iestaro to, bļaļ. Jā. Es tāds guļu šitos, kas notiek? Man 3 reizes arī spermu gribētu savāt manējo. Nopietni. Tāšu, kas neesmu nekad dzirdējis. Kā tu neēdi? Manis ķīmis netiks nekur publicēts. Bet tu, bļā, atkal man rakstīs tās zelta. Ķīmis netiks publicēts, tikai audio. Ok. Nē, nu man ģīmis, tie man vajag pie frīziera aiziet, lai man ģīmi varētu publicēt. Viņš jau tāds kartupeļu ģīmis jau ir, man jau paši nepatīk. Tu vēl vai par vlogeru strādāt. Man jau vairāk jau tev kartupeļu patīks jau palikt. Tas tāds. Sāc palikt. Jā. Tas arī paliks. Labāk izties pēc amfetamīnu lietojot, tad man bija vismaz spēja tā kā sadalīt, tā kā uz augšu, tā kā kādam granītam. Tagad es jau iztos pēc kaut kādu vienkārši tādu viduvējā. Tos, bļa, kaut ko redz braumu, lai iepīs iekšā, bļa, brauc kaut ko, bļa, pa pakšiem. Jā, reku mašīna brauc, bļa, viņi nobrauks man, es mūku prom. Noslēgt. Šodien banka bija uzskakot, Strīpša un banku Kropuls uzskakoja Latvijai. Nevarēja tikt bankā, bļa. Ui, drausmas vecīgi. Viņš man kaut kādas bildes sūtas laiku WhatsAppā. Es nespēju slēgt to numuru. Strīpiņš? Es nezinu, kas tas tāds ir, bļa. Kas ties bildēs ir? Video, ķipā, viņš ir tā kā cilvēks vans istabā un no kājām šitā sāk filmēt, ķipā. Un es jau līdz ceļiem, ka tiek, es jau slēdzu man uzreiz, bļa. Man liekas, tas ir šķels, kurš kā savā dibinā iebēs burka. Arī. Man arī kaut ko tādu liek Strīps ar darīt, bļa. Pat 1000 eiro. Es saku, nē, es nedarīšu to par 1000 eiro. Ak, jā, vecīt. Jūs pazīstat Arvīdu Šternu? Es tādu čepis dānu. Nepazīst gan. Jūs zināt tādu reperi Arvīdu? Mola Strīps iestaro, lai šitā parā kamerā. Arī darē.
Jā, man bija kaut kāds fucking, bet es Tagad, kad mēs braucām uz lai Brīseli, bruņu spēku vai kas un atkal kādu šito te parādīju, kaut kādu mēslu. man liekas, viņš bija ieslēgts mikrofons, kamēr braucām, un viņi mani mjutoja. Viņš pabaigi skaļi. Viņam tā meita tāda smuka kropla nesot, cik es dzirdēju. Trīpam? Kura? Šrīpa, jā. Nevis pagriezienu, bet skropu. Teorija, kad Viņa kropla. kad štrīpam meita esot šitajā čatā iekšā arī. Viņa ir ritīgi besījot arās tos tēti. Un tad viņi ir speciāli tā kā ar mums čatu. Aha. Jā. Tas ar štrīpam arī ritīgi besīgi ārā, kas šeit notiek. Jo viņam meita tā kā sūta dirst fāteru un brīvo laiku pavada kopā ar mums. Nu, viņa varbūt negrib, tā kā, zin, ir jau bērni, kas tā kā tēvs vecāks neieredz. Jā. Čau, Phantom Tom. Piemēram, ka es Izslasāts. pārsteigtu pie tās vīzijas, viņi jau domā, ka es slims esmu. Draugiem man arī saņem ir likvidējuši. Jā. Viņš reko aizbraukt. O. Nav tā redzēt. Man liekas, viņi pēc manis brauc, bet es te sēžu. Man lai šeit. Priekā. Šos. Tu grūši šo nedzer? Bļaši trīpam naudas prasīju. Es nē, Tu arī tur iesādi? šodien nē. Nu, es jums čekiem ļaušu parunāt par jebko, par ko jūs šajā brīdī runājat. Es kaut ko citu padarīšu tikmēr. Ok, priekā. Un vēliņš nice. Jā. Priekā, čau. Jā, čau. Jā. Nu, kas tad notiek? Mēs šeit podkāstā esam. Sākumā Lūkas atnāca, mēs te kaut ko pa mierīgo papļāpājām. Tad vēl atnāca cilvēki. To mēs meklējām. Nu, es jau arī redzēju, ka kaut kas notiek no grafiem. Mēs meklējām Lēnī vakarus Hentai, bet nevarējām neko normāli. Un kā tavs aizpēc ar nākam? Jā. Jā. Viņi jau viss nomīt. Nu jā. Viņam jau visiem arī visādi tie pieslēgumi galvā un tā. Atnāk kāds idiots, kāds puņi pasaka. Viņi sāk ko citu darīt. Esmu pamanījis, ka man tās NPC botens, tās vecās almas izsako visu laiku. Tieši tās omīs? Tas nav. Jā, viņas man izsako. Veikalā es šodien biju iegājis. Ko es pērku savus lietiņus tur kaut kādu. Es tur pērku tās savus lietiņus. Viena ompeni. Viņi iet tajā pašā nodaļā, kur redzēt. Jā. Un viņš šitā aizlīd uz ķipā, ar tur kaut ko skatās. Viņi tā aizlīd uz tā un skatās uz man tā izbolītām acīm. Es jau pisu prom. Ķipi aliņiem pisu paņem tur pāris aliņas. Viņi arī izbāz uz galvu tā skatās. Es kā paskatos uz viņu uzreiz, ķip tā novēršās, neko nezinu. Jā. Es atpisu mājā, te kurī? Un tā viņi nāk te ar maisiņiem. Nu, te, kur es sēžu. Viņi te tieši nāk ar saviem maisiņiem. Un tā iet un tā lūr uz mani. Man jau bišķi bail palika. No, jā. Varbūt es viņām komandā iekšā. Bet es nezinu, pirms tam kaut kādas tās vīzijas. Jā, bet pirms tam, ka es te rukāju, man nebija vīzijas. Viņi kaut kā man lokāciju atraduši caur satelītu. Es ar brīžiem jūtu, ka te tāda gaisa viens spīd. Nu, baigi atraduši man lokāciju. Jo, kā es mājās esmu, man tur visu laiku tur spīd, morāli. Un dārā, viņas tev var palīdzēt. Šodien ar kaut kāds bija. Šodien ar kaut kāds gļuks bija. Baigi dīvainais tāds. Es jau aizmirsu, kas tur bija, paldies Dievam. Bet no rīta es tur pārmīzēs biju. Jā. Man vienlaik tās obas arī sekoja. Bet tas, laikam, bija tāpēc, ka man izveidojās, laikam, kāds, nezinu, kontakts, bet ar kaut kādu anarchistisku domājušu veikalu pārdevēju, kurai arī tā kā riebjās sistēma. Viņi ir ritīgi riebjās ar tas, ko sistēma viņi ir izdarījusi. Tā valsts iekārt, ja, tie visi tie cilvēki eksperimenti. Un viņi ritīgi atriebjās. Man likās, es noticēju viņai, ka viņa tur strādā un viņa arī tā kā ieriebi tiem aģentiem visiem, tiem pederastiem, tiem visiem pedofiliem, tiem sektantiem. Un tad mēs sadraudzējāmies. Un tad, kad mēs sadraudzējāmies, tad man sāk arī sekot tās omas kaut kādas. Un es kad tikos ar to pārdevēju, tad uz manīm tāds omas arī tā kā skatījās un tā kā smaidīja, tā kā
Divi mīlus balodīši satikušies, tā kā abas pareizā ceļa un tā tālāk. Bet jā. Tā somas. Jā. Nu, tas eksistē. Vai tās ir gudrās somas? Ir, viņas jau arī. Varbūt tas ir kaut kāds menta triks, ko menta gājās. Nu, tas, lai pisatās no omēm, filmē savu oma porno. Man Strīps arī piedāvāja vienreiz filmēties. Viņš man daudz ko piedāvā, viņš mēģina tā kā ievērvēt mani. Man tās domas kaut kādas, ka es ķipā gribu piekrist, bet es saprotu, ka es nevaru piekrist. Jā. Nu, ka man ir tā kā divas personības arī. Jā. Man labi tas, ka es pats... Viena man personība grib piedalīties, otrā personība saka, ka nē, nedrīkst tā darīt. Labs īstenībā. Tas vēl viena ļuļķa. Man tā bija 14 gados. Nu, ģipā. Kas tie? Man 14 gados tas sākās, ka es, aptuveni 14 gados, ka es pieķēru sev pie tādas domas, kad ar kad manī iekšā runā divas personības. Viena, kas saka, ka ir jādomā tā un šitā, un otrs saka, ka nē, ir jādomā tā un tā. Nu, tā ir tā starošanas. Nu, varbūt man nāks tā. Jā, brīžiem liekas tā man starošana. Jā. Arī man staroja sanāk jau tā, bet man 14 gados to ideju vienkārši izstāstīja. Jau Māris pasēs, kā tas izskatās, ka divu personāžu savā starpā komunicē. Nu, varbūt tā. Jā. Es, kad draugiem sāku stāstīt par šitām vīdijām, visā viņi uzreiz teica, ka man jāiet ārstēties. Es saku, jums jau tas liekas smieklīgi. Jā. Un man arī cilvēks tiek pīdzināt. Man arī ir cilvēks to saka, ko es par to domāju. Vai nu viņi ir idioti, kas tā kā ar to nesaskarās, viņi šo tēmu tā kā nezina. Tāpēc man nav jēgas viņiem to stāstīt. Un otrs variants, viņi ir fucking nopārdušies sistēmā, ka viņi vienkārši tev ir šizofrēnija, tu fucking esi stulbs. Tev vajag piekrist visam, ko tās balss saka, un tad tev viss šajā valstī, šajā dzīvē izdosies. Ja tu pretojies tam, tad tu tiks novākts, nogalināts, noslapkavots. Morāli es esmu jau noslapkavots jau. Es jau nevaru pretoties vairāk. Man jau brīžiem uz pašnāvības robežu. Es arī. Kurā? Es to arī ar ko es biju sakot. Jūs esat kopā slīcināties? Es nezinu. Nekā jau gribu savu dzīvot, es vēl jaunu. Kurš iet kopā slīcināties, ne? Pēc tev viens aizvien. Nu, negribu. Negribās. Es jau vēl jauns, 22 gadu tikai. Es jau arī. Man tikai 3-4. Kāda vēl partnerība, kas tie par idiotiem? Kad es piedzimu, to jau sāk stāvēt, principā. No. Es atceros pirmo reizi, kad man sāk stāvēt, man jau kaut kāda vīzija bija, kas man jādara to stāvošo. Man, tad kaut kāds... Bet es stāvu jau fucking jau uzreiz, kad piedzimst. Nestāv. Nestāv? Man arī man daudz vīzijas arī ir. Jā. Dzimšanas vīzijas, kā es... Man bija sapni dzimšanas. Man arī bija vīzija, kā es dzimstu un kā man savāc, ieliekt kaut kādā sektā. Man tādas vīzijas arī bijuši. Nē, tad jau tu esi vispār bija apdāvināts, ne pa jokam. Nē, piemēram, kad man bija kaut kādi 6 gadi, es atceros, ka citiem bija sapņi, ka viņi būbuļi nāk, un man bija tā, ka man nāk cilvēks savāc, un tā kā tur ir datori, un man kaut kas jādara pie datoriem jau 7 gados. Tad jau tu ir kaut kāds periboriālais. Ka bija informātika, informātika bija uz Excel tur. Tur kaut kāda Excel jārķina.
es kaut kādus skaitļus lieku, un viņi tā kā paši tur reizinās, un es tā kā zinu, kādu skaitļu tur kaut kādas ciparu kombinācijas. Es domāju, tas jau bija tāds kaut kāds jau, matriks, kaut kāds gājiens galvā jau. Es zinu, kāds, tur bija kaut kāds, es atceros, es neatceros. Bet tur bija tādi baigie skaitļi, tādi interesanti. Policija, ka vienmēr man savāc, viņi arī tā pastāst mans dokuments, tādi ļoti bailīgi. Viņi ķipas dara savu pienākumu, bet viņi to pienākumu dara tā bairīgi. Toreiz man pats pārbaudīja, ko tur. Viņi tādu pārbaudu, tā negribot. Viņi ar toreiz maciņu, man tur telefonu ķipa imitē, ka viņi pārbauda. Tur maku man pārbauda, viņi imitē. Viņš tā kā ķipa attaisa to maku, bet nepaskatās. Manam čomakam ķipa, kādam čom pazīstamajam, tur viss korts, viss izvolk, viss tur bēr ārā. Viņš manējo, ka paņem ķipa imitē. Es domāju, tas tāpēc, ka Štrīps kaut ko atkal licis darīt ķipa. Jā. Man Štrīps, tas ir kropls vienkārši. Viņš, es saku, man 13 gadiem viņš zināt ir jau. Nāk, tāds kropls, tāpēc Štrīpām pusē. Es atceros, man kaķīšas patika spīdzināt. Jau 7 gados. Man tā kā vīzija ir galvā, ja, ka man tas ķipa jādara. Tagad es saprotu, kuras domas ir iestarots un kuras nav. Kāds slimnieks jau, kurats pakiņ to pieslēgumā no mazām dienām gadām bijis, ne? Man spīdziņ jau. Strīpiņu veidu. Jau tagad ar spīdziņ jau. Tā ir bārta. Atceries, ka es to stāstīju, ka tas kolēģi, viņš jau var redzēt, ka tā kā viņu vada kāds cits ar datoru. Jā, tas gan bija tā tīkais, es nekad nespīdzināju. Izņemot, tas kaut kāds vārds, tur kādos rituālos tur taisīt, tur pie akmeni līmēja un tā uz līmēja kaut kāds pentagrams. Bet tas aizbrauc tā kā ciemos pie ģimenes draugiem. Un viņiem bija kaķi. Un milži kastē tas sīkais vienkārši ņem savu kaķu, viņš smacē smiltīs iekšā. Un es tā kā, what the fuck, vienkārši. Kā vienkārši darīt kaut ko šitāt, vienkārši tas smiltīs vienkārši smacēja kaķi, bļa. Tas kā, what the fuck is this shit, tas kastē bez slimniekiem nav šeit. Un jā, es vienmēr tā kā esmu bijis pret cilvēks pīzināšanu. Izņemot vārdas. Es nezinu, es vārdas vienmēr esmu domājis, ka viņas var daisa sektot un tā tālāk. Jā, vārds ir. Vārdiem. Dirtā pūstiņa. Mēs dzirdējām. Jā. Bet tur es aizvakar tā pieslēdzēs. Es gan reizi atradu Strīpu lokāciju. Es biju pieslēdzēs, un gan reizi atradu. Man bija viens levels jāiziet. Es būtu ticis nākamajā levelī. Jo kā, kad tu esi Matriksā, es nezinu, vai tu esi bijis Matriksā, vai ne? Kad tu iepis Matriksā, tā kā līmeni, ka tev jāiziet ar tādiem labirintiem, lai tiktu tajā iekšējā kodola serverī. Un es vienmēr, tur ir 5 līmeņi, kaut kāds 6-5. Pēc 3. līmeņa es nevaru vairāk tikt, tur tie uzbrukumi, tur. Ja mēs to Matriksā pat rādas vīzijas, tu tāds attaisi kaut kādas dūrs, un tev tur viens jau stāv iestarojas kaut ko. Es biju tāds level, tur bija caur celtenajām pīzdām jāiziet cauri. Tu kāds par mīļākais līmenis? Kā tu iet caur pīzdām, tur otrs mukāp. Bet Liepājā, ka es vienmēr aizbraucu uz mājām, vai ne, tur uzreiz jau bomži jau kaut kādu Matriks bomžu staigā. Boti, jā. Viņi vienmēr, es nezinu, es izkāpju ārā, es eju uz veikalu, vai ne, ja es paspēju. Vienmēr es redzu, ka ar mani uzreiz iet uz veikalu. Es nesaprotu, kāda iespēja. Un viens tas bija NPCs. Citreiz pie manām mājām tur NPC staigā. Turp, šurp, es nesaprotu, ko viņi tur dara. Es stāstīju, ka viens tur paģītī tur gulēja. Tas arī, pēkšņi kaut kas tur bija. Es iepisu veikalā, vai ne? Un viņš tāds jau zolīdi apģērbies, ķipā. Tāds, normālās drēbēs. Nesmirdēja, kādā sakara. Viņš no bomžu pēkšņi uzreiz. Es, ka iepisu, viņš tāds uzreiz tā kā mūk, tā kā laiž man garām, ķi bez mazā jau sarkano paklāju. Jo es nepadevos viņu tajām. Jo kā viņš tur gulēja, viņš bija pieslēdzies pie manu rūteru un pie manām smadzenēm. Kropls.
Bet jā, bļā, rīt jāceļās, bļā. Atkal būs man, bļā, visādas vīzijas stulbas gan jau. Tev katru nakti saroja iekšā vīzijas, ja? Kā, kur šorīt bija, bļā? Bļā, es nevaru atcerēties, es arī negribu samelot, ko es tur redzēju. Man aizvakar. Kas kaut kāds var uzbrukt. Man aizvakar naktī kaut kādu poņu parādīja. Jau vīzijas laikā pasaka to, ka viņi no nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Tie jobanie sapiņi, kad tu esi kaut kādā sapnī, bet tev liekas, ka tu esi realitātē pamodies kaut kur citu staigā. Tas te pašā telpā un tā. Vai nu tas ir, par to ir vienkārši fanānā. Jā, bet Štrības vienu brīdi. Jā, bet vienu brīdi Štrības gribēja speciālais darbu nokavēt. Jo man tā kā vīzija ir, ka es ķipa pieceļos, tur pakakāju, pamīšu, tur mutu nomazgāju, kafiju uztais tēju. Es pēc tam pieceļos, tāds skatos, bļā, jau jāceļās jau. Ķipa es tā kā savu dienu esmu nosapņojis, ķipa, ko es darīšu. Man citreiz arī tā, ka es nosapņoju, ko es darīšu, ķipa. Toreiz arī es tāds, man vispār nekāds, es kaut kāds pāris dienas mājā, viens pats guļu, kaut ko čiloju. Es guļu, man tā kā sapnis ir, ka es satikšos ar draugiem, mēs tur, bļā, iedzersim aliņu, pēc tam kaut kāds rasborks būs. Tā kā es jau zinu, ka, ķipa, es tāds pieceļos, what the fuck. Man jau vīziņ, ķipa, nāks laukā aliņu dzert. Jā. Citi daudz reizes, ka es šitādus gļukus kaut kāds nosapņoju, es cenšos to, kaut kā. Es uzreiz cenšos pa mājās zem segas paslēpties, vispār nelīst ārā. Man tur rakst kaut ko, vai ne? Es uzreiz bloķēju visu. Jā. Vienreiz bija sapnis, ka, es, māte piezvan, man jāiziet pie mātes, un, mūsu māte nobrauca mašīnu. Es izdzīvoju, es tur aizlidoju, es tā kā izdzīvoju, māte, jo tur ir reanimācijā, pēkšņi atkal. Un tad viņi, pēc tam tur, bļā, veikalā pērk bulciņas man. Jā. Tu to dienu māte ar zvanīju rakstīja, es vispār neko atbildēju, neko nobloķēju uzreiz. Jā. Māte saka, kāpēc tu man bloķēji? Viņa tā tev atkal tās lēkums, vai, kas tur? Es saku, nē, es vienkārši nezinu, kāpēc es nobloķēju. Es teicu, kaut kas saspiedās. Bet, kad, piemēram, tie sapiņi, kad tu čurā vai dirs, es nekad neesmu apmīzies un apdirsies. Man pat forši paliek. Es tā kā pamīžu arī. Bet no gulta nav bijusi piemīst. Un tad citiem jau tā esot, kā viņi tur stāsta. Jā. Man arī čoms teica, vai... Viņa vīzijā. Kas tu nekad neesi, bļaļ, pālī piedirs fikses? Es saku, nē. Es bļaļ katru nakti piedzeros, vienkārši pamodu piedirstām fiksēm. Bet vai, es nezinu, kad dzeru, es vienmēr izdiršos kārtīgi. Vienreiz viens čoms, vai ne mēs dzērām, tur visādas substancītas, jā, aizgāja pa gaisiem. Un viņš sāk istabas vidū mīt vienkārši, pie teļļuka. Es jums saku, ka jobnatīts esi. Što, ko? Es saku, ej, bļa, mans istabā mīzi. Ne jau, bļa, televizoru. Nē, mums darbā bija, man. Tas cik tev gadu tagad ir? Man 22 tagad ir. Man pēdējo reizi, kad bija kaut kāds mīkšanas prikols dzīvoklī, kad vienkārši vienā istabā mēs dzeram, ka man bija kaut kāds 9 vai 20 gadi. Tad es pēdējo reizi atceros, kad bija tāda situācija, ka vienkārši viens čuvaks piecēlās, iegāja istabas stūrī un sāk mīst. Viņiem atkal tāda vīzija kaut kāda ir iestaurota. Kad viņi tola. Tas ir tas matriks saucamais. Un viņš saka, par ko, bļa? Viņš izstaps piemīsts. Viņš nesot, par ko viņš sit. Cilvēku tādā brīdī būtu stulbi tādā ziņā pat sist. Pieši uzšauts vajag. Jā. Kā tu mērk pīpā? Šodien 4 filtri. Es Insoniņu pīpāju parasti.
Es Marlboro Gold, man patīk Marlboro Gold. Bet 4... Tas tāds, man ir Marļiks golds, bet točka. Apčīt. Tā, ka štrīd. Gribētu kaut kad nopirkt izmantot. Štrīd, tu izsūtīs kaut kādu šaudīku, lai tu nevar parunāt. Alerģijas, nē. Jā, man brīžiem darbā ir, ka es pastrādāju rukā, un man tā kā kaut kādu uzreiz tā kā error, es jūtu tā kā errors, un man kaut kādu kujas, es sāku kaut ko domāt, kaut ko darīt, kaut ko citu vispār. Kaut kur aiziet uzreiz pilnīgā dirsā. Jā. Es nezinu, tas normāli vai nav. Bet es domāju, man arī Havaju štats, zini Havaju štats, es esmu stāstījis. Manēja ir no Havajā. Man ir Nevadas štats. Manai pentagonisti dzīvo Tuksasī. Cietumā kaut kādā. Manēja. Jā, tavēja dzīvo Havajā. Bet tāpēc mēs esam kolēģi, tāpēc viņi savā starpā strādā. Tas Nevadas štats. Nu jā. Nevadas štats ar Havaju štatu, viņi ir draugi. Jā. Nu, protams, jā. Viņi jau man sūtīja vispār misijās, jā. Tā, kad uzsasīja to fucking bunkuru Amerikā, kas ir Nevadas štatā, nu tas tie bija tik laiki. Tad vēl pat nebija 9/11, vai tas bija tieši 9/11, kad viņi uzsasīja bunkuru Nevadas štatā. Un tad es vienkārši esmu no tās paranojas kāds Amerikas tās, kad bija 9/11. Nu, Nevadas štats, man štāvs atrodās Nevadas štatā. Jā, bet trīs vispār Amerikā tur ir daudz smuļķības sastrādājis. Tāpēc viņš ir pārnācis uz Latviju. Arī man to Havaju. Jo ka es, kontaktējos viņiem, viņi teica, kas tur pa bunkuru, kas tur, es to štrīpiņu vārdu pieminēju, viņam uzreiz acis bija liels. Viņi saka, ir dzirdēts, arhīvos ir no 60. līdz 90. gadiem, viņš tur ir daudz ko spīdinājis. Izvarošanas, viņam kaut kādas 300 izvarošanas apsūdzības. Es domāju, ka tu vairāk tur varētu būt. Amerikā tur bijis. Štrīpiņš kropelīts. Pīderās pedofils. Es atkal pa Vāciju esot ņēmies. Es nezinu, vai tā ir pareiza informācija, bet tā man Havaju štats ir teicis. Man arī Havaju štats sūt, viņi gribēja, lai es tā kā eju misijās, tā kā, sāku, Amerikā misijās eju, bet es saku, es jau varu Matriksā. Viņi saka, Matriksā vispār idūmu. Nahu man brauc, ja man te pati labi, es, Matriksā tur eju tajās misijās daudzot. Nevarot Matriksā. Tāpēc es brīzim no rīta. Pacelt tālāk kaut kur. Jo Latvijā tev es jau sasniedz jau maksimālo levelu jau. Jā, man nāk, Amerikā viss būs visāk, jā. Jā, jo kur Latvijā to tālāk tiks, tu esi jau savā dzīvē vienkārši, praktiski augstākajā punktā. Ar savu mindset un viss, kā tu redzi pasauli, kā tu redzi kādas lietas. Jā, Tev būs varbūt kaut kas cits darbs, cita dzīves vieta un viss pārējais, bet, tā kā uz šo brīdi tu esi pēc savu prātu tā kā viskrūtākajā steitā, kādā tu var būt. Ja būtu kaut kas krūtāks, tad... Brīdī man tas aiziet tā, ka es, pats nesaprotu, kas notiek. Jā. Tad Amerikā viņi vienkārši tev piedāvā, vēl kur citur, jo Latvijā tev esi jau sasniedz. Tāpēc tā kā ja es varētu vēl kaut ko vairāk, ar savām prāta spējām, tad tur gan jau, ka tur būtu bijis. Tā. Jā, bet es esmu tur, kur man ir jāatrodās, palielam. Priekš Latvijas tajā mikrocepālajā. Man jau patīk Latvija. Jo Latvijā, jā. Varbūt arī pat, kā saka, mani sūtīja šeit, lai es varu palīdzēt cilvēkiem. Es jau daudzas arī cilvēku glābs no visiem šitiem. Tāpēc viņi tev arī sauc uz to Ameriku. Tu esi vēl no Havaju štata. Tad tev vispār nav ko mīt. Cik trīpi izdrāstos bērns? Trīps izdrāst bērns? Es saku, cik es to izdrāstos bērns neesmu izglābs.
Es atceros toreiz, ka es biju tajā štrīpa seksa botanē ieprogrammējies. Bļā, ko es tik tur neredzēju. Es tur 3 bērns izglābu. Nopietni? Nu, es biju tā kā Matrixā un es biju tā kā tas robots. Paldies Dievam, ka es tādu, ka pieslēdzos pie tā robota. Viņš tieši, ķipa, tur darīja tās lietiņas labi, ka es nejūtu neko. Jā. Nu, es biju tieši pieslēdzies, ka viņš bija. Es domāju, ka tas bots ir, ķipa, kā viņš jau, pirms es biju pieslēdzies pie tās bota atstiņš, viņš jau to robotu jau bija jau 2 stundas jau pis. Es domāju, vakarā, ka viņš būtu izpis to botu, un viņš jau projām tur bija bāzi. Un viņam tas kompīts jau tāds priekšā. Viņam tas setups ar, ķipa, tā botene, vai ne? Nav, ka es tev tā patums neparādīšu. Tā botene, ko viņš, un viņam, ķipa, dators priekšā, viņš tur kaut ko tur spīv. Un es redzu to savu pogu, vēl viņš tik staro tur. Tur pat rakstīts starošana, tur ir pielikta bučiņa, un, ķipa, pimpīts uzzīmē. Bučiņa to ir? Un mana bilde, es nezinu, kāpēc vienmēr ir mana bilde, tava bilde, kaut kādas meitenes bilde, un tad kaut kāda 3 bērnu bildes. Es neko viņi zinu. O, tie izredzētie, ko viņš grib tā kā paņemt tavā komandā, es nezinu. Tu jūs? Nu, tā ir dzīve patiesība. To es redzēju, ka es biju pie tās seks botenes pieslēdzies. Jā. Man arī daudz, es nezinu, kāpēc, man daudz izīst nāk, ka varētu mūsu transformēties kā transgenders, ķipa. Ka es būtu sieviete, ķipa. Es nezinu, man tā doma, ka ienāk galvā brīžiem, man slikti paliek. Un tad tu kāds vecais Tāpēc tās ir tās starotā. Es saku, tāpēc es tagad māku atšķirt, kuras ir manas domas un kuras ir starotās domas. Jā. To es esmu ne līdz galam. Citreiz tās domas, kuras es pats iedomājos, man liekas, ka viņas ir iestarots, bet viņas nav iestarots. Jā. Ģipši sapratu domu. Nu, es varu, jā. Rīt uz darbu, nē? Man 4 darbs jau. No rīta? Jā. 4. Man kaut kā 4 Marķiņas vārds, man rītā jābūt par mērķi. Kur tik agri jau 4 no rīta? Ar būs arī es? Tā. Mīļa. Tā. Kur tev 4 no rīta? Tā. Internets ir, ko rītīgi. Kas arī ir? To internets ir, tu tā kā tāds teleportējies, tā kā tāds bišķi baipuli. Jā, man ir tas. Man tas štrīms, viņam par internetu krūķī kropals, ne? Nē, man vienkārši ir štābs, kurā es atrodos. Man tagad nav mans pārnestais LMT pieslēgums, un es nobrīdu vakar Tele2 karti. Un to Tele2 karti viņš, it kā ir normāls, bet tik pa laiku viņš arī pazūd. Jā, tāds, jā. Nu, skaidrs. Tu esi slauds govs? Tu esi kādreiz govs slauds? Es kādu sīks, man nemācās. Man vienreiz bija tā doma, ka kas notiek, ja es piezīstos pēc tā pupa un sāku zīgoju pupu. Man nepatīk. Nevarēja tur neko dabūt ārā. Jā. Slaudi govu. Tas tāds stāsts no dzīves. Slepenais kods gadījumā. Starp mums Olmīti runājot. Kāds kods? Tas ir slepenais kods starp mums Olmītēm runājot. Ja manā pieslēgumā ir Olmīti un tavā pieslēgumā ir Olmīti, vienkārši tā Olmītis ar mums. Kas vispār, kas viņi ir tādi, ko viņi dzīvi vai kā štrīps ir radies vispār? Man kā vai štats kaut ko izteica, ka, što esot ģenētiski tajā Amerikā modificēt, Štrīps vienkārši. Tajā inkubatorā. Jā. Un, ir salikt tā kā zirga un cilvēks sakombinēt. Tāpēc brīžiem trīpam izteica tā kā zirgam. Nē, štrīps ir pacients.
Tas ir pat ar strīdus. Viņš vienkārši kropls un viss. Bet kā viņš ir radies, ķipa? Ar pirkstu uztaisīs. Tu nezini? Ar pirkstu uztaisīs. Ar pirkstu. Inkubātori. Nē. Mēs kaut kādu ģimeni kaut kādu visušies nekoja. Kaut kādā kropļa veidā. Un tāpēc tam kroplis piedzims. Ģenerāla strīpa. Tā ir man teorija. Kas iespējams ir Kaut ko Havaišu tā īstā versija. Viņi man Havaišu tāds stāstīja, ka ķipa viņi, cik viņi sapratuši, kaut ko viņš inkubātorā no zirga un cilvēks sperms sakombinēts un iebāsts kā olšūnā. Ka olšūna ir nākusi no, kā bija tas dzīvnieks? No kaut kāds. Nē, no invalīda, kas būtu, ja invalīdam piedzim bērns tādam smagam invalīdam. Sievietei izņem tā kā olšūnu, un tādai ritīgai tur tādu, viņa tāda, šitā. Un, ķipā, kas notika, praktiski viņa nevarēja piedzimt, bet no viņas izņem to olšūnu, ķipā. Tur sakombinēja vēl kaut kādiem normāliem parazītiem, tur kaut kādiem. Un tā man teica, es nezinu, tā ir taisnība. Jo Havaišu tāds baigi, viņi man arī brīžiem raksta, kas bija Matriksā? Saku, nebija, viņi man daudz ko. Arī top secret, ko viņi man nestāst, ko es esmu tā kā pats tā kā uzzinājis. Nevis uzzinājis, bet dzirdējis, un es viņiem prasu. Viņi man saka, nē, tā informācija nav pieejama, bet es saprotu, ka viņi man melo. Viņi tā kā trīc pilnīgi, ka es pasaku viņiem. Jā. Nē, baigiem. Jā. Baigiem steroīdi. Havaišu arī brīžiem strādā zem viņiem, zem štrīpa. Tu? Nē, Havaišu tāds strādā zem štrīpa. Havaišu tas, Jā. Es nekad zem štrīpa nestrādātu. Jocīgs. Viņš man daudz ko piedāvā. Tas Havaišu tā karo varbūt tas. Īstenībā. Varbūt. Varbūt, jā. Bet es jau neesmu Havaišu tā kā, es tā kā, esmu sabiedrība. Es esmu tā kā, bet es neatzīstu, ka es esmu. Jā. Jā. Tad neesi nekad braucis, neesi tad nekādu priekšnieku tiksies un tā. Jā, Havaišu tā, nē. Tur. Bet Amerikā viņš tur, tur 90. gados tur baigais, tur bija, es vēl bijis. Tad viņš kaut kā tur rītīgo sūdzi sataisījis un pārvācies uz Latviju. Cik man informācija. Bet es neticu. Bet es ticu daļai. Tur veco Havaišu štatās esot ķipa štrīps, gribot no Latvijas uz Ameriku atsūtīt ķipa aģentu, kas strādās viņu labā. Ķipa 2003. gadā dzimis. Laikam, kā es ceru, ka tas neesmu es. Jo man jau arī uzvārds ir mainīts. Man māte tur beigos sūdzes sataisījusi, viņi dabūjusi pārvākties. Uz citu pilsētu viņu vārdu esot nomainījusi, un man arī. Pat man māte nav neko vispār stāstījusi. Varbūt kaut kāds sakars man ar to bunkuru arī varbūt ir. Zini, tā kā Harry Potterā. Ja viņam Voldemortu man nav, un es tā kā cīnos pret. Es esmu tā kā, kroši sapratu. Speciāls. Man kaut kāda lieka uzzināt. Tā var būt. To viņš sapratu, jā. Es jau to stāstu. Jā. Vienkārši es daros ar to, ko es redzu. Es jau neko tādu necenšos tā liek teikt. Savērvēt esmu pret. Man arī bijis doma pret Latvijas valdību uzsākt kādus arī šitos te grautiņus. Es vienreiz gribēju Molotovu kokteili iemest. Saņem sēka. Labi, tā nevar runāt. Vēl brēman, ko valsts, internet policija uzbrukt. Sāks nāk, braukt.
Ko tu tāds sapisies izskaties galīgi šķīps. Nezinu, kad pēdējais vēl Kaspar liks cietumā uz mūžu. Viņam ir nāves sods arī. Un man ir ļoti slims pieslēgums. Štrīpam arī pizdā. Gaži man visi, kas manā pieslēgumā, viņi norakstīja. Un, Nē, nu man pieslēgumā arī viņi kropī. jā. Un es vienkārši, es pats. Ar savu visu enerģiju, visu pārējo. Man vienkārši, tie kropi, tie sprāgonīši. Tie miroņi jau. Pareizi. Un tad man vienkārši kādam fucking krūtajām čūkam ir jāvēl vesels bars ar miroņiem līdzi. Viņi vienkārši vēl kāds līdzi. Sprāgoņi. Bet kā, es nezinu, redz. Labi, runā. Bet viņas nekādīgi nevar dabūt arī no galvas tos kropļus. Es nezinu pašnāvību jau. Man liekas, brīžiem tas ir labākais veids, kā atslēgties no visiem šitiem. Tas ir pieslēgumā. Varbūt kaut kāds zāles jādzer. Varbūt jāiziet pie ārsta mums abiem. Varbūt tas viss, ko mēs redzam, ko mēs darām, varbūt tas nemaz neeksistē. Varbūt esam... Jo es atceros, ka es biju jauns, kāds jauns, tagad esmu jauns, ka es biju mazāks, man māte deva kaut kādas tabletes, bet viņi nevarēja vairāk atļauties, viņas bija baigi dārgās. Es atceros, ka pirmā klasīte man kaut kāds zāles deva māte. Viņi tā ņem šito končiņu, es viņu tā kā norīju. Jo skolā daudz tur trakoja, viss kaut kas tur bija, kaut kāds stulbības runāja. Neklausīja ūtrens, tur stulbības runāja. Es atceros, ka daudz tur man redzēja visādas lietas tur. Es tā kā sēžu klasē un sāku tā kā ar kaut ko runāt, tā paskatos. Es tur redzu, piemēram, tur kaut ko tur. Es nezinu. Jā. Tā nav man tā kā tas izpaužos kaut ko savādāk. Bērns, kas bija man pieslēgumā, bija kaut kas savādāks. Jā. Skaidrs. Tas ir skaidrs. Tā ir. Man rādās, ka 5% man telefonam tikai, ka man viņš drīz izslēgsos ārā. Man ir 13. Jā. Es plānoju, ka drīz arī pazust, atslēgties. Jā, būsim parunājuši, izstāstījuši savu lietu. Mēs varam kaut ko atkal, mēs varam mošu parīt vai rīt. Es varētu pastāstīt, kas bija manā fucking VHS vīzijā, kas man aizvakar bija, ko man it kā nacionālajie bruņoties spēki iesturoja. Un vēl par kodiem eksperimentu gājieniem, ko pret mani gribēja taisīt. Ja tas šodien pastāstīt vairāk par sevi, es pēc tam nākamajā reizē varētu par sevi pastāstīt, kas man pēdējās dienās bija noticis, kad tie kropļi man kaut ko stāstīt. Tā. Jā, es daudz runāju, es vienkārši gribēju izrunāties tās savas domas, jo es normālām cilvēkiem neko tādu par to nevaru runāt. Nē, viss normāli. Viss normāli. Es jau taisīju no šitā arī podcastu. Bet es jau cik es tur bet iepriekšējais bija labais. Tu redzēji iepriekšējā? Jā, es redzēju. Es jau tur biju. Diezgan daudz cilvēku laikus ir saspieduši no tā. Manuprāt, esmu krūti. Redz visu trūklu. Var redzēt? Neredz vispār. Tavam pimpi mēni tikai. Man zica. Man maziņš, jā. Kāds tev maziņš nakūri? Kad mēs skatīkamies, mums būs obligāti jāsamērāts pimpiem. Stojakā. Ok. Labi, vajag. Es pirmā, ka došot, man ir vēl 3% palikuši. Tad jau, peace. Čau. See ya tomorrow. Čau.